brīnišķīgs tavs vārds. Labdien! Mēs turpinām domāt par to, ko Jēzus Kristus bija pateicis. Un, protams, uz šo te līdzību ir daudz bijušas svētrunas. Un katreiz, kad mēs klausāmies, es domāju, ka šī patiesība arvien dziļāk un dziļāk iet mūsu sirdīs. Es šodien gribētu lasīt no Marka evaņģēlija 4. Nodaļas par šo te sējēju, kurš izgāja sēt šo te sēklu. Tad viņš izgāja sēt, viņš neiegāja, vienkārši izgāja, lai to sēklu iebāst sirdīs. Nē, viņš izgāja sēt un redzam, ka šī sēja šodien arī notiek, bet dažādi ļoti rezultāti. Un kā otrā augsne, mēs redzam, ka tā ir tā, kur ir sēts, bet sēts ir uz akmenāja. Un tā rakstīts 5. Pantā. Un cita krita uz akmenāja, kur tai nebija daudz zemes, un tā uzdīga tūdaļ. Tāpēc, ka tai nebija dziļas zemes, bet kad saule bija uzlēkusi, tad tā savīta un nokalta, tāpēc, ka tai nebija saknis. Un ja es pēc tam stāstīju šo te izskaidrojumu 16. Pantā, un tāpat tie, kas uz akmenāju sēti, ir tie, kas vārdu dzirdējuši, tūdaļ to uzņem ar prieku, bet tiem nav saknes sevī, un tikai kādu laiku tie ir ticīgi, kad bēdas un vajāšanas uziet vārda dēļ, tad viņi tūdaļ apgrēkojas. Uz akmenāja sēta šī te sēkla. Tātad ir it kā kaut kāds slānīts ir labs, kur ir zemi. Un ir iespēja šim te vārdam tā kā ieaugt. Bet redzam, ka viņš atdurās pret akmeni. Kas var būt akmeni šodien cilvēka sirdī? Akmens var būt kaut kāds grēks, kur viņš nav izsūdzējis. Nav aizgājis pie mācītāja. Ļoti arī liela svētība, dargie kristieši, ka mēs šodien varam iet uz grēksūdzi, uz sarunu ar mācītāju, atverot savu sirdi, atverot to visu, kas ir manā dzīvē, nenoslēpjot no dzimšanas līdz šim brīdim, kad esmu pieņēmis Jēzus Kristu. Un, kad par tevi var aizlūgt, ka tu pats nes to visu Dievu priekšā, protams, ne mācītājs piedod grēks, bet Jēzus Kristus. Un tad šie te lielie akmeņi, pret kuriem šī te sēkla un viņas saknītas tā kā cenšas tā kā iedīgt, bet viņas nevar, jo tur ir akmeņs, tad Dievs viņš var noņemt to nos. Bet, ja tas tiek apslēgts, mēs redzam, ka it kā jau sāk augt, bet kas notiek? Tas dīglīts, kas izlīdzis, ir saule uznāk. Tātad uznāk problēmas, uznāk vajāšanas. Tev nāk uzbrukumi. Un šis cilvēks, viņš nevar pastāvēt. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam nebija dziļas saknes. Tāpēc arī Bībelē teiks tā, ka mums jāsakņojās viņā. Mums ir jāaug viņā. Un es esmu atbildīgs par to, ka es jūtu, ka es vairs neaugu. Es jūtu, ka man ir tāda dzīve, ka viņa tikai ir ārēja. Tātad dziļas saknes man nav, bet kaut kas ārējs ir redzams. Bet es esmu atbildīgs par to Dievu priekšā, ka Dievs, es jūtu, ka tiešām man tikai ir ārēja kristietība, bet nav dziļas attiecības ar tevi. Tāpēc es tev lūdzu, kungs mans, palīdz man, lai es esmu iesakņojis, lai visi akmeņi ir prom, lai tad, kad nāk šī svēlme, kad nāk šie te pārbaudījumi, lai es varētu nostāvēt, lai man pietiktu tavas žēlistības, man pietiktu Dievs tavas spēka, un lai es varētu būt tas, kurš nostāv, pastāv, kurš atnes daudz tev augļus. Mīļais Dievs, es pateicos arī šodien, ka mēs varam būt tavā priekšā, un tu visu zini par mums. Tu zini to ārējo dzīvi, kura ir virs zemes, un tu zini to iekšējo dzīvi. Tu zini, cik dziļas ir šīs saknītes. Es tev ļoti lūdzu, Dievs mans, palīdzi, pasargi, lai tiešām mēs iziet caur grūtībām, caur pārbaudījumiem, un mēs varētu Dievs tevi šais pārbaudījums pagodināt ar tavu žēlstību, ar tavu svēto garu, lai tavs spēks ar mums ļoti spēcīgi darbojās. Es svētīju arī šo te cilvēku, kur viņš iet tagad caur pārbaudījumu cauri. Palīdz, Dievs mans dārgais, lai viņam ir spēks un stiprums pastāvēt. Un lai Dievs mans dārgais, viņš visu pārvar, un viņš tev pagodu un izejot caur šiem te grūtībām paliek vēl stiprāks kristietis. Es pateicos, mīļais Dievs, Jēzus vārdā. Āmen. Es esmu svētīts Jēzus vārdā. Visu labu.